Jā, mīļie draugi, mēs tātad turpinām apstāties mūsu kopīgajos meditācijas vakaros pie lielās virstēmas par attiecībām, attiecību robežām. Pagājušajā reizē es mēģināju dot tādu vispārēju ieskatu tajā, par ko visā visumā ir stāsts, un mēs runājām, ka šis jēdziens attiecību robežas īstenībā nāk no geogrāfijas, no politiskās kartes, kur stāsti par to, ka šī pasaule ir sadalīta teritorijās, kur katram ir sava brīvība un sava atbildība par to savu teritoriju domāt, tajā dzīvot, bet mēs esam daudzi kopā, un kopā būdami mēs saskaramies viens ar otru. Un tad, kad mēs esam saskarē vai kontaktā ar citiem cilvēkiem, mēs neizbēgami savā starpā arī meklējam šīs robežas. Mēs mēģinām atrast atbildi uz jautājumu, kas esmu es, kas ir tā mana atbildība, mana brīvība, manas tiesības un iespējas dzīvot un pieņemt savus lēmumus. Un kur ir tās robežas, kur sākas viena cita cilvēka dzīve un kur man ir jāļauj varbūt arī citam cilvēkam pieņemt viņa lēmumus un izdarīt viņa izvēles. Un mēs tātad iezīmējām to vispārējo schēmu, bet šovakar es gribētu spērt kādu soli uz priekšu un izmantojot tos materiālus, kas vismaz daļai no jums jau ir jūsu rīcībā, ja nē, tad mēs vēl pēc šīs lekcijas jūs varēsiet viņus paņemt. Es gribētu šovakar apstāties pie vienas nākamās tēmas par to, kādā veidā notiek šī spēkošanās cilvēku starpā un parunāt par vienu ļoti konkrētu veidu, kā uz to var skatīties. Tā ir savā laikā ļoti populārā, mūsdienās mazliet tā kā, manuprāt, nepelnīti aizmirstā. Ērika Bernes bija tāds psihologs, psihiatrs būtībā. Ērika Bernes izveidotā miedarbība vai angliski viņa kādreiz sauc transakciju analīzes teoriju. Šis vīrs Ēriks Berne bija ļoti interesants ar to, ka viņš viens no pirmajiem mēģināja ar saviem pacientiem runāt kā ar cilvēkiem. Jo līdz tam bija tāda sajūta, ka psihiatrs vai psihologs ir tāds liels eksperts, pie kura tu atnāc, nogulies uz kušatītes, un tad nu, viņš ar tevi strādā un mēģina tev palīdzēt. Jo, nu jā, tas priekšstats bija, ka tas ir tāds medicīnas virziens, un līdz ar to, nu, tur ekspertam ir galvenā teikšana. Tad šis Ēriks Bernes bija raksturīgs ar to, ka viņš teica, ļoti daudz cilvēks var palīdzēt arī pats sev, ja vien viņš saprot, kas ar viņu notiek. Un viņš izstrādāja veselu virkni tādu ļoti vienkāršu modeļu, ar kuru palīdzību mēs varam kaut kā sākt iezīmēt tās situācijas un problēmas mūsu dzīvē, ar kurām mēs saskaramies, un viņš apzināti lietoja nevis ļoti sarežģītus terminus un valodu, bet tādu valodu, kas ņemta no ikdienas dzīves. Un es, ja kādam no jums ir interesi par šo lietu, es tiešām no sirds jums varu ieteikt par šo transakciju analīzi palasīt, ir diezgan daudz labu darbu par to, un jūs būsiet pārsteigti, cik daudz lietas jūs dzīvē izgaismosies, ja jūs lietosiet šo viņa izstrādāto schēmu. Bet šovakar, protams, es nevaru izstāstīt visu, es esmu starp citu kaut kad pirms vairākiem gadiem nu jau par šo lietu runājis, dažiem no jums līdz ar to tas būs tāds kā atkārtojums, bet es izcelšu dažas lietas šodien, kas ir tajā jūsu izdales materiālā šī te lapa, kur ir rakstīts lomu spēles cilvēku dzīvē, un tātad to mēs turēsim šobrīd sev priekšā, un es paskaidrošu, kas ir tas modelis, kā Ēriks Berne aicina mūs skatīties uz cilvēku dzīvi un attiecībām. Un pirms es vēl to stāstu gribētu pasvītrot pašsaprotamu, bet varbūt netik pašsaprotamu lietu, ka jebkura psiholoģijas teorija, protams, ir tikai metafora. Mūsu dzīve ir viens sarežģīts, interesants veselums. Un tad, kad mēs sākam sevi sadalīt kaut kādās kastītēs un līmeņos un slāņos un stāvokļos, vienmēr atcerēsimies, ka tā ir tikai valoda. Bet tas iemesls, kādēļ ir vērts šo valodu zināt, ir, ka tas palīdz mums redzēt, fokusēt savu uzmanību uz kaut kādām lietām, kuras bieži vien
mēs jūtam, ka tur kaut kas notiek, bet par cik mums nav modeļa, ar ko mēs varētu to aprakstīt, mums ir grūtības izšķirt, kas precīzi tur notiek, un mums ir grūtības zināt, ko ar to darīt. Tāpēc tas, ko es tālāk stāstīšu, nav kaut kāda absolūtā patiesība, bet vēlreiz tā ir viena valoda, kuru mēs varam lietot, lai kaut kādus procesus savstarpējās attiecībās labāk saprastu, labāk varētu noformulēt. Un tas galvenais koncepts, ar ko šis autors strādā, ir tas, ka viņš saka, ka katram cilvēkam ir raksturīgi trīs, kā viņš sauc, ego stāvokļi. Kas ir ego stāvoklis, sāksim ar to? Ego stāvoklis tas nozīmē, ka mēs visi kādā dzīves brīdī, jebkurā dzīves brīdī, mēs atrodamies kaut kādā tādā iekšējā noskaņā. Proti, piemēram, mums ir raksturīgi zināms veids, kā mēs jūtamies, kā mēs izturamies, kādi ir mūsu žesti, kādas ir mūsu domas, kādā veidā mēs par pasauli domājam. Un mums ir tāds priekšstats, ka tas mūsu es, tas mūsu ego, ir tāda monolīta, fiksēta lieta. Proti, ka es esmu tāds, kāds es esmu. Visdažādākajās dzīves situācijās es tur kaut kā mēģinu rēģēt. Bet Eriks Berne bija novērojis, ka cilvēki dažādās dzīves situācijās izskatās, runā, domā un jūtās ļoti atšķirīgi. Un tas, starp citu, ir viens tāds interesants kontrarguments visādām tipoloģijām, kas mēģina cilvēkus pa tipiem sadalīt, jo tad, kad tu mēģini cilvēku sadalīt pa tipiem, vienmēr ir jautājums par kādu situāciju tu runā. Jo, es jums došu piemēru. Piemēram, viens cilvēks var būt ārkārtīgi kautrīgs, nespējīgs pateikt trīs sakarīgus vārdus, ja viņam, piemēram, jāstāv nepazīstams publikas priekšā. Un savukārt, tu varētu sacīt, nu viens ļoti tāds, nu, introverts cilvēks, kam ir grūtības vai ne tur atraisīties. Bet to pašu cilvēku jūs noliksiet kopā ar, teiksim, viņa draugiem vai kaut kādā citā kompānijā, un jūs redzēsiet, kā viņš tur bīnišķīgi čalo un ir atraisīts un ir šīs kompānijas dvēsele. Un jautājums, kas tad ir šī cilvēka tips? Vai tas ir tas stīvais, cietais, ja varbūt tais notrādi, tas atraisītais un gatavais runāt? Eriks Berns sacīja, ka mūsu ego, mūsu, tas, tā mūsu iekšējā personība, viņa var ieņemt dažādus stāvokļus atkarībā no tā, kādā situācijā mēs atrodamies. Un šie trīs stāvokļi izriet no tā, ka mēs visi savā attīstībā esam gājuši cauri zināmiem posmiem. Mēs visi esam bijuši bērni, vai ne, mazi bērni, un tad mēs esam auguši. Un mēs esam kaut kur izauguši, līdz kaut kādam posmam mēs esam izveidojušies. Un tāpēc viņš runāja par to, ka katrā cilvēkā tā tad ir trīs līmeņi. Viens līmenis ir nosacīta tas labākais vai tas, nu, nobriedušākais līmenis. Un tas ir, kā viņš to sauca, pieauguša cilvēka ego stāvoklis. Tas ir parasti tad, kad mēs jūtamies daudz maz drošībā, nu, piemēram, nezinu, jūs tur braucat pie mašīnas stūras, jums ir samērā normāla diena, nav dzīvē nekādas katastrofas notikušas, jūs braucat, ko jūs darat? Ir jūs skatāties uz ceļu un jūs reaģējat uz to, kas uz ceļa notiek. Jūs esat pilnībā šeit un tagad, jūs esat pieaudzis cilvēks, ja uz ceļa ir kaut kāda situācija, jūs pieņemat lēmumus, jūs braucat. Jūs esat pie savas dzīves stūras, un lietojiet visus jūsu rīcībā esošos resursus, lai pieņemtu pareizus lēmumus. Šādu ego stāvokli, kur cilvēks ir pieaudzis, nobriedis, pilnā mērā klātesošs šeit un tagad, to Eriks Berns tā arī sauc par pieaugušu cilvēku ego stāvokli. Un viņš saka, ka šim stāvoklim, ja jūs sevi nofilmētu no malas tādā brīdī, būtu raksturīgs vēlreiz zināms domāšanas veids, jūsu domas, piemēram, ir skaidrs, jūs zināt, ko jūs gribat, tur būs raksturīgi zināms emociju veids, vai ne? Jūs varbūt pat tīri labi jutīsieties pie tās stūres, un tur būs pavisam noteikti arī zināmas ķermeniskas, fiziskas izpausmes, kur jūs sēžat iespējams, piemēram, pietiekami relaksēti, pietiekami jūsu ķermenis normāli darbojās, jūs jūtaties labi.
Bet tagad iedomājieties, ka jūs ar to mašīnu esat aizbraukuši līdz, nezinu, savam darbam vai vēl kaut kur citur. Un jūs pēkšņi saskaraties ar kādu agresīvu cilvēku. Jūs ienākat iekšā, samērā normālā stāvoklī, ja, pa kabineti vai pa gaiteņa durvīm, un jums pretī iznāk kāds, kurš ir, teiksim, satracināts. Kur tu biji, mēs tevi gaidam, kāpēc nav tas vai šis, kāds, piemēram, tev brūk virsū. Un tādī brīdī, kad kāds tev brūk virsū, kā likums, notiek tāda interesanta lieta, ka mūsu organisms uz to atsaucās. Un varbūt, ka jums izdodās vienmēr saglabāt šo pieaugušu cilvēku stāvokli, bet Ēriks Bērns saka, ka tad parasti mēs pārslēdzamies citos ego stāvokļos. Un viņš saka, ir vēl divi citi ego stāvokļi. Viens ir tas, ko viņš sauc par vecāka ego stāvokli. Kāpēc vecāka ego stāvoklis? Tāpēc, ka tas ir tāds domāšanas, jušanas un izturēšanās veids, kādu mēs esam bērnībā novērojuši pie saviem vecākiem vai aizbildņiem vai kādiem citiem nozīmīgiem cilvēkiem. Ideja apmēram tāda, ka tad, kad mēs bijām bērni, mums līdzās bija cilvēki vai ne pieaugušie, kuri tobrīd bija vecāki nekā mēs, apveltīti ar tādām īpašībām vai tiesībām, kādu mums nebija, tātad, nu, pārāki par mums, un viņi mēdza noteiktās situācijās rīkoties noteiktā veidā. Noteiktā veidā runāt, noteiktā veidā izpausties, lietot zinām valodu un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Mēs esam to sevi veiksmīgi saglabājuši. Un tas nozīmē, ka noteiktos apstākļos mēs esam spējīgi bez jebkādas apzinātas piepūles pārslēgties uz tādu iekšējo režīmu, kur mēs atražojam šīs gatavās bērnībā novērotās schēmas, kur mēs daram tā, kā mēs esam iemācījušies no citiem, vēlreiz teikšu no saviem vecākiem to darīt. Un, ja stress ir vēl lielāks, tad kādreiz mēs varam pārsliekties uz vēl trešo ego stāvokli, ko Ēriks Bērns sauc par bērna stāvokli. Un tas savukārt arī nāk no bērnības, tad, kad mēs bijām mazi bērni, tad noteiktās situācijās mēs reaģējām instinktīvi, nu tā, kā bērni to mēdz darīt. Pie tam jūs zināt, ka bērni mēdz būt diezgan dažādi, mēdz būt tādi rātni bērni, kuri vienmēr paklausīgi, un tas ir viņu izdzīvošanas stratēģija, ka, ja vecāki viņiem kaut ko saka, tad viņi mēģina būt pa labam. Ir bērni, kas ir ļoti niķīgi, kas krīt gar zemes, pārda papēžus pret zemi, ja, vai kliedz, vai kļūst kašķīgi, ja kaut kas nenotiek tā, kā viņi grib. Ļoti dažādi tas mēdz būt, bet stāsts par to, ka tas ir stāvoklis, kurā es kļūstu, regresēju atpakaļ par mazu bērnu. Tad lūk, tanī brīdī, kad jūs sastopaties ar agresīvu cilvēku, piemēram, kurš, nedod Dievs, vēl ir apveltīts ar reālo varu, atceraties, pagājušreiz mēs runājam par varas nozīmi cilvēku attiecībās, ja šis cilvēks jums brūk virsū, jums ir ļoti liela iespēja, ka jūs pārslieksieties bērnu režīmā, ja vien jums nebūs kaut kādas aizsardzības sistēmas, kas liek jums stabilizēt to lietu. Un kā tas notiks ir, ka mainīsies jūsu domāšanas veids, jūsu jušanas veids un jūsu izturēšanās veids. Piemēram, tas var gadīties tā, ka tanī brīdī, kad kāds tev sāk kliekt virsū, tavā galvā iestājās diezgan liels tukšums. Nezinu, vai jums kādreiz ir, piemēram, bijusi tāda sajūta, ka jūs nezināt, ko atbildēt, jūs spēkšņi nespējat savākt savas domas, ko lai es tagad daru. Jūs sajūtaties vainīgi, vai varbūt jūs sajūtaties, ka jums tagad gribas kaut kādā veidā histēriski uz to visu reaģēt. Jūs emocijas ir stipri savādākas nekā pirmīt, kad jūs mierīgi braucāt pie automašīnas stūres. Bet kas ir ļoti interesanti, ja jūs atkal sevi nofilmētu sīki un smalki no malas, jūs redzētu, ka pat fizioloģiskā līmenī jūs ķermenis mainās, jūs, nezinu, tur kādam paliek augstas rokas kājas, kāds cits sāk pastiprināt svīst, viens paliek sarkans, viens paliek bāls. Situācijas ir ļoti dažādas, bet jūs ķermenis funkcionē savādāk. Un jūs reaģējat savādāk, un jūs paskatītos uz sevi no malas, jūs redzētu, jūs izskatāties citādi. Jūs esat regresējuši, ja tā drīkst teikt, vai
kā Eriks Bernes saka, ieņēmuši šo te bērnu pozīciju. Kāda nu mums katram ir bijusi? Un atkarībā no stresa līmeņa mēs varam iet savā bērnībā atpakaļ vairāk vai mazāk. Bet tagad iedomājieties, labi, jūs tur priekšnieks ir, vai tur galvenais boss jūs ir sabāris, vai kaut kāda tur tā neveiksmīgā saruna tur ir bijusi, jūs pat īsti nezināt, ko atbildēt, kaut ko jau jūs tur mēģināt atbildēt. Bet nu viņš tagad aiziet prom vai viņa, un jūs ejat tālāk pa savu gaiteni, un jūs nonākat telpā, kurā savukārt ir jūsu padotie, vai ne? Un tad jūs atkal varētu sev pafilmēt no malas, ka šis pats brīnišķīgais cilvēks, kurš mierīgi brauc pie stūras un mirkli iepriekš izskatījās pēc nopērta bērna, pēkšņi ir pavisam atkal citā amploā, citā ego stāvoklī, jo tagad visa tā agresija, kas nu patās tika uzkrāta, ir veiksmīgi jāizpauž, un tagad gan vairs nav jāmeklē vārds azotē, tagad domas strādā ļoti perfekti skaidri, tagad es zinu, ko tam cilvēkam pateikt pa visiem iespējamiem līmeņiem, es jūtos spēcīgs, manas emocijas ir dusma pilnas, es atkal esmu sarkans, diez vai bāls vairs, un es esmu pavisam savādāks savā izpausmē, pasaules izjūtā un domāšanas veidā. Es varētu stundām runāt par visādiem vēl smalkumiem, bet es gribu, lai jūs ievērojat tātad šo lietu, ko Eriks Berne bija ievērojis. Un viņš teica, ka katram cilvēkam šie trīs ego stāvokļi ir ļoti raksturīgi un īstenībā ļoti atšķirami. Viņš saka, jūs varat pat vienkārši padomāt par pēdējām, teiksim, 24 vai 48 stundām, un jūs noteikti atradīsiet posmus, kad jūs esat jutušies komfortabli un bijuši pieauguši normāli cilvēki, jutušies kā normāli cilvēki. Jūs noteikti atradīsiet brīžus, kad jūs esat jutušies slikti un jutušies, ka man dara pāri, un jūs noteikti atradīsiet arī, ja jūs būsiet godīgi, tos brīžus, kad jūs esat bijuši tie pārākie, kas kā vecāki uzmetās pārējiem un zina, kas viņiem ir jādara un kā viņiem ir jādara. Lūk, šie trīs ego stāvokļi, kas ir raksturīgi ar to, draugi, ka tā vietā, lai savās attiecībās ar citiem cilvēkiem, mēs komunicētu kā līdzīgs ar līdzīgu, kas, kā mēs runājām, būtu tas optimālais veids, kā tai varai, tām attiecību līdzsvaram būtu jānotiek mūsu starpā. Mēs kā likums, visbiežāk komunicējam no stāva, kas ir vai nu paaugstināts, šis vecāka stāvs, šis stāvoklis, kas saka, es zinu un varu vairāk nekā tu, un es saprotu, kas tev ir jādara un kādam tev jābūt. Vai arī mēs komunicējam no šī bērna stāvokļa, kas ir raksturīgs ar to, ka es esmu pazemināts, es esmu nevarīgs, es esmu maziņš, man dara pāri, un kaut kādā ziņā es nespēju pats sevi aizstāvēt. Īstenībā šī miedarbība vai transakcija analīze ir raksturīga ar to, ka viņi saka, jebkurš cilvēks, jebkuru sarunu ar kādu cilvēku jūs varat ļoti labi un veiksmīgi izanalizēt. Ja jūs uzzīmējat to, kas jums tajā schēmā ir pašā priekšā, lūk, vecāks pieaugušais bērns, trīs līmeņi, tad, kad mēs runājam ar otru cilvēku, mēs vienmēr neapzināti varam, no malas mēs to varam redzēt momentā, bet parasti mēs to neapzināti. Mēs varam izvēlēties vienu no trim līmeņiem, no kura mēs runāsim, un mēs izvēlamies otrā cilvēkā to līmeni, kuru mēs uzrunāsim, kādā veidā mēs ar viņu runāsim. Pirms šiem gadiem mums bija lekcija, un tad es devu piemēru par to, ka vīrs ir palicis kopā ar mazu bērnu mājās, savai mīļotai sievai iedevis brīvu vakaru, vai ne, lai viņu varētu draudzenēm aiziet un pastīties teātri, vai ne, un tā. Un šī sieva atnāk mājās un redz, ka visa māja ir sagriezta kājām gaisā, vai ne, rotaļlietas un viss pārējais ir pa grīdu, trauki atstāti, kur nu kā tas ir. Iedomājams un neiedomājams, nu, un paši tur kaut kur kaktiņā kaut ko dara. Kā šī sieva varētu reaģēt uz šo situāciju? Kā viņa varētu uzrunāt savu vīru? Un jūs redzēsiet, ka tas ir ļoti dažādi iespējams to darīt. Piemēram, viņa var ieņemt vecāka lomu un sākt viņus bārt vienkārši. Un teikt, kas pa lietu, kāpēc jūs nenolācāt aiz sevis traugus? Tu līte iet un dariet to. Viņa dod komandas.
Un komandas dod tas, kuram ir vāra, tas, kuram ir teikšana, tas, kurš ir pāri, kurš nevis ir līdzvērtīgs, bet tas, kurš ir pāri citiem. Ko vēl viņi var darīt? Viņi var uzmesties par bērnu un, piemēram, mēģināt uzrunāt vecāku tajā otrā cilvēkā. Piemēram, tādā veidā, ka sākt, piemēram, nu, piedošanu raudāt. Proti, un teikt, nu, klausies, vai ne, es te vienu vakaru, vai ne, gribēju aiziet ar savām draudzinēm mazlietiņu atpūsties. Es domāju, ka tu paliksi ar savu bērnu, mūsu bērnu kopā mājās, un tagad skaties, kas tagad notiek. Es esmu atnākusi, un man tagad jāsāk visu māju vākt, vai ne? Es tagad nemāku tik pietiekami emocionāli, bet to var tā ļoti, ļoti tā skaisti pateikt, tā, ka tev ir pilnīgi skaidrs, ka tu esi bende un slepkava, kas tagad esi vienkārši atņēmis cilvēkam pēdējo brīvo vakaru, vai ne? Kaut gan īstenībā viņš visu vakaru varbūt ar to bērnu tur tiešām mēģināja būt kopā. Viņa var ieņemt bērna pozīciju un runāt otrā cilvēkā ar bērnu. Un, piemēram, sacīt, esat gan jūs te jauki padzīvojušies. Kas, protams, neko neatrisina šajā situācijā, bet te ir moments tāds, ka es esmu bērns, tu esi bērns, mēs savā starpā koķetējam. Mēs, viņa var ieņemt vecāku pozīciju un uzrunāt vecāku otrā cilvēkā un teikt, kādu piemēru tu rādi mūsu bērnam, kas tu esi par vecāku. Un tad bija tu divi vecāki sarunājas, bet principā viņi tā kā spiež, ka viņi ir labāks vecāks. Tā kā tā analīze ir ļoti interesanta. Bet skaidrs ir viens, draugi, ik reiz, kad mēs ar kādu cilvēku runājam, ir vērts pievērst uzmanību, no kura stāva cilvēks runā, un kuru stāvu, ja tā drīkst teikt, mūsos viņš mēģina trāpīt. Un tas ir, kas ir mijiedarbības analīzes viena no galvenajām būtībām. Jūs varat tajos izdales materiālos tur ir pielikt klāt vēl dažas lapiņas, jūs varat palasīt vēl tos piemērus no... Viens grāmatas, kas latviešu valodā ir iztulkota, tur vienkārši jūs varēsiet vēlāk vēl pārlasīt to lietu un saprast, kā tas notiek. Bet tas, ko es šobrīd gribu tātad pasvītrot, draugi, ir, ik reiz, kad mēs esam sarunāt citu cilvēku, ir jautājums, no kāda stāva mēs runājam un kā likums, vēlreiz, mēs runājam no bērna uz vecākiem, no vecākiem uz bērnu, no bērna uz bērnu, no vecākiem uz vecākiem, tikai ne kā pieauguši. Cilvēki. Un kāpēc? Tāpēc, ka šī ta schēma vecāks pieaugušais un bērns palīdz redzēt, tur, kas, ir, kas mēģina vismaz būt paaugstinātā pozīcijā un kas mēģina būt pazeminātā pozīcijā. Bet, kā es jums to mēģināju ieskicēt, īstenībā vēsturiski ir tā, ka mēs visi esam bijuši bērni, līdz ar to diņģēties, raudāt, tēlot no sevis nevarīgos, mācēt manipulēt ar saviem vecākiem, to mēs visi mākam. Neviens bērns vēl nav izaudzis, bez tā, ka viņš nebūtu iemācījies tikt galā ar saviem vecākiem, vai ne? Mēs visi to mākam, mēs zinām, kā fantastiski darbojas bezpalīdzības pozīcija, cik milzīgs spēks ir bezpalīdzības pozīcijai, vai ne? No otras puses mums visiem ir kaut kādi cilvēki bijuši līdzās, kas kaut kāds gatavs modeļus ir devuši mums. Piemēram, mēs zinām, kā mūsu māte uzvedās tanī brīdī, kad viņa bija tādā situācijā, ko tad viņa teica savam, teiksim, vīram vai ne, un tā tālāk, un mēs varam vienkārši to atražot. Līdz ar to arī vecāka pozīcija mums visiem ir. Bet būt pieaugušam cilvēkam. Tā problēma ir, ka tas mums ir jāapgūst pašiem. Jo, redziet, jūs teiksiet, pak, bet es esmu redzējis, kā citi ir pieauguši cilvēki. Tanī brīdī, kad tu atražo to, kā citi ir bijuši pieauguši cilvēki, tanī brīdī, kas tev liekas atbilstošiem brīdim, tu vēl ar vienu faktiski strādā vecāku pozīcijā. Tu neesi pieaudzis cilvēks, bet tu atražo kaut kādas schēmas, kuras tu esi redzējis. Ja atceraties, kas bija definīcija. Pieauguši cilvēki ego stāvoklis. Ir situācija, kurā es esmu pilnā mērā klātesošs, es lietoju visus savā rīcībā esošos resursus, lai to situāciju, kurā es esmu, es risinātu un viņā darbotos un dzīvotu ar pilnu atdevi tāds, kāds es spēju būt. Tā vietā es atražoju schēmas. Uzvedos kā bērns vai uzvedos kā vecāks. Uzvedos kā tāds, kas ir zemāks nekā normāls cilvēks, jo es jau nevaru, ko tu gribi no manis. No otras puses, es uzvedos kā tāds, kurš zina, kas citiem ir jādara. Vai atkal otrādi, kas saka, paga, es
Jo tā arī varētu būt viena lieta, ka tā sieva varētu teikt, paga, es tagad novākšu, jūs tagad ejiet tur un tā tālāk. Viņa varētu ļoti rūpīgi novākt visu to lietu vienkārši, vai ne? Bet tai pašā laikā viņa atrodas šajā pozīcijā, ka viņa uzņems iniciatīvu pār šiem cilvēkiem, kas nav spējīgi savākties. Pie tam ņemiet vērā, ka šī komunikācija, šie miedarbības starp cilvēkiem notiek ne tikai verbālajā līmenī, bet arī neverbālajā līmenī. Un pat starp citu viens no iemesliem, kādēļ tai sievai ir liels kārdinājums tur kādu pārmetumu pateikt un uzmesties par kaut kādu māti abiem šiem bērniem, vai ne? Kā tajā anekdotē sacīts, 50 gadu vecumā sievietēm iestājas viens no labākajiem dzīves periodiem, ja? Bērni ir izauguši, vīrs arī var sākt dzīvot, vai ne? Respektīvi, tā doma ir tāda, ka mēs tanī brīdī, kad viņa jau var uzņemties šo iniciatīvu un savākt to situāciju, bet viņa vēl viena šajā paaugstinātajā pozīcijā, un tas iemesls ir tas, ka ar to, ka viņi ir atstājuši tos nenovāktos traukus, Un to nesakāto to grīdu viņi ir devuši savu komunikāciju. Viņi jau ir ieņēmuši šo bērnu pozīciju, neapšaubā. Un līdz ar to man ir tāds provokatīvais veids tos bērnus tad arī sabārt un viņiem pateikt, ko es par viņu dzīvi un par viņu uzvedību domāju. Tātad, miļie draugi, ikreiz, kad jūs esat komunikācijā ar citu cilvēku, jūs varat paanalizēt, kādi stāvi tiek izmantoti, kādas no šīm lielajām lomām tiek izmantoti. Blakus jūs redzat turpinājumu šai Ērika Berna izstrādātajai idejai, un tas bija viens no viņa skolniekiem, tāds Stefans Karpmans, kurš pirmais aprakstīja tā saucamo drāmas trīstūri, vai tā tad Karpmana trīstūri, kā viņa kādreiz sauc. Un proti Karpmans aizdomājās par tādu ideju, ka mēs savās attiecībās ar cilvēkiem bieži vien esam ne tikai viens pret vienu, bet tur ir kādreiz arī citi cilvēki iesaistīti, un vispār attiecības ir tāds process, kurā tur tās miedarbības ir daudzas. Un viņš sāka analizēt to, kādā veidā tad izpaužās šī vecāka pozīcija. Vai ir kaut kas, ko mēs varam tā pateikt, kādā veidā cilvēki tad pārāk par citiem parasti mēdz izlikties vai justies vai būt? Un viņš nonāca pie tā, ka principā ir divi veidi, kā cilvēki paaugstinās par citiem. Ir divi vecāku veidi. Ir gādīgais vecāks, kurš savu pārākumu demonstrē ar to, ka viņš ir gatavs bērna vietā domāt, rūpēties, darīt. Paga, bērniņ, tu jau nevarēsi, ļauj es. Redzīt, kas ir tipisks gādīgais vecāks. Vēlreiz, draugi, ja tas bērns ir maziņš, viņam ir 3 gadi, protams, ka tas viss ir kārtībā. Ja tam bērnam ir 33 gadi, tad jau mazliet viņi savādāk tā situācija, vai ne? Bet nu, mēs bieži vien neatšķiram, un tā ir tā problēma. Labi, tātad, respektīvi, gādīgais vecāks ir tas, kurš ir atbalstošs iepretī tam, kurš nevar. Viņš ir labs. Jūs saprotat, viņš ir tik labs, ka bez viņa nevar iztikt, tas ir cits vēl stāsts. Bet tā galvenā doma ir, ka es esmu rūpīgs pret citiem. Tas ir viens veids, kā vecāki izpaužās, viņi rūpējas par saviem bērniem gādā. Bet tad ir otrs veids, kā vecāki izpaužās, proti viņi nospauž kaut kādas latiņas un robežas, un tanī brīdī viņi kļūst par vecākiem, kas ir kontrolējoši, pamācoši, prasīgi. Tātad tas otrs veids, kā vecāks izpaužās, ir, ka nevis viņš tagad ir gatavs tavā vietā kaut ko darīt, bet viņš ir gatavs tevi mācīt un tev prasīt, lai tu kaut ko dari. Savā ziņā viņš ir nu, tāds biedējošs spēks, tāds, kurš, teiksim, kura priekšā tev vienkārši ir jāklausa, jo savādāk būs slikti. No tā viņš secināja, ka ir divas galvenās lomas, kuras nāk no vecāku stāvokļa, ego stāvokļa, kurus viņš nosauca ļoti skaistos mums zināmos vārdos, proti glābējs, tas ir tas rūpīgais, gādīgais, kas mūsu vietā lietas darīs un mums beidzot palīdzēs, un vajātājs vai varmāka, tas, kurš uzmetās par saimnieku un kurš to otru ir gatavs kā mazu bērnu pamācīt un nolikt pie vietas.
Bet interesanti, kāpēc viņus vēl sauc par glābēju un vajātāju, ir tas, ka viņam pretī, kā likums, ir kāds cilvēks, kurš ir gatavs spēlēt bērnu. Un tad, kad Karpmans domāja par to, ko nozīmē bērnam būt, tad viņš nonāca pie secinājuma, ka tā pamatā ir pozīcija, kurai ir raksturīga bezpalīdzība. Proti, pieauguši cilvēku gadījumā būt bērnam, tas nozīmē nemitīgi būt upurim. Upurim tādā nozīmē, ka ar mani kaut kas notiek, ar mani kaut ko dara. Es neesmu un nejūtos līdzvērtīgs un spējīgs par sevi parūpēties, tāpēc, un šis ir galvenais gājiens, draugi, ja es nejūtos līdzvērtīgs citiem un spējīgs pats par savu dzīvi parūpēties, tad skaidrs, ka visi cilvēki manā dzīvē iedalās divās kategorijās. Vai nu tu man palīdzi, tu esi mans glābējs, tu esi mans cerības stariņš. Bet ja tu man nepalīdzi, tad jūs saprotat, kas jūs esat. Jūs esat briesmoņi. Jūs man negribat palīdzēt, jūs laikam gribat, lai es eju bojā. Jūs patiesībā esat cilvēki bez sirds. Nu, tātad šie te smagie, kontrolējošie, nepatīkamie cilvēki, kuru klātbūtnē es jūtos sliktāk, nekā tas būtu nepieciešams. Un Karpmans sacīja, draugi, ka viena no vismīļākajām spēlēm, ko cilvēki spēlē, ir, ka viņi riņķo savās attiecībās par šīm trim virsotnēm. Un proti tā riņķošana ir arī fantastiska lieta, man nav īsti laika tajā tagad milzīgi ieiet iekšā, bet es gribētu, lai jūs saprotat, kā tas notiek burtiski dažu minūšu, dažu pat sekunžu laikā. Jo spēles ideja ir tāda, ka tu dabū to cilvēku noteiktās attiecībās, tu dabū viņu iekšā tajā trīstūrī kādā no virsotnēm. Un tā, ka viņš ir nostiprinājies tajā virsotnē, tu uztais veiklu gājienu, kā jebkurā spēlē, spēlē gājienu. Tu uztais gājienu un nomainās virsotnes. Piemēram, viens no tādiem tipiskiem gājieniem ir tieši tāds, kad atnāk pie tevis viens nabadziņš un saka, es bez tevis nevaru dzīvot. Ja tu man nepalīdzēsi, ja tu man neiedos 20 eiro, tad ar mani ir cauri. Rezultātā, nu, cilvēks iet bojā, tev ir liels kārdinājums to palīdzētāju pozīciju ieņemt, vai ne? Jo viņš pie tevis vēršās kā pie glābēja, kā pie savas vienīgās cerības. Un tu ļoti labi saproti, ka ja tu neataisno šīs cerības, tad tu nevis būsi vienkārši neitrāls cilvēks, bet tad tu būsi momentā sliktais. Līdz ar to, kurš grib būt sliktais, vai ne? Nu, mēs gribam būt labāk labie cilvēki. Rezultātā mums ir liels kārdinājums atbildēt, mums ir liels kārdinājums pakļauties šīm pozīcijām, kas mums tiek piedāvātas. Bet tānī brīdī, kad jūs šim cilvēkam vienreiz, otrreiz, trešoreiz palīdzēsiet, ja tā drīkst teikt, jūs nonāksiet vienā interesantā situācijā, ko es arī toreiz piedošanies atkārtoju mazliet to lekciju, ko es jau teicu. Stāstīju kā piemēru šeit no mūsu draudzes. Ja, mūsu draudzē mums ir tāds paradums svētdienās taisīt tādu tējas kafijas galdu pēc dievkalpojumiem, vai ne? Un tur kādi nesautīgi draudzes locekļi mums ziedo tāds tā kā kūciņas, tādas, ko var uzēst un tā. Un tad cilvēki var nākt un viņus paņemt un tā. Un es kā tagad vēl atceros vienu gadījumu, ka kaut kādu iemeslu dēļ tās kūciņas nebija. Respektīvi, nu tur nevarēja viņas atvest, ja? Un jums vajadzēja būt, jums vajadzēja redzēt dažu cilvēku patieso izbrīnu un es atļaušos teikt sašutumu par to, kā man šīs kūciņas var nebūt. Redziet, tanī brīdī, kad jūs gribat kādu izglābt, jūs esat uz āķa. Tāpēc, ka tas nākamais gājiens ir tāds, ka ar šo lietu var manipulēt. Ar šo lietu var manipulēt. Ar šo lietu var šo vēlēšanos, tavu vēlēšanos otru cilvēku izglābt, var tik viegli pavērst pret tevi. Saprot? Un vienā brīdī tu skaties, tas upuris, kas neko nav varējis, īstenībā brūk virsū tam savam glābējam un prasa no viņa, kāpēc tu man nepalīdz vēl ar vienu. Tā jau es zināju, ka tev īstenībā es neinteresēju, vai ne? Es atnācu vēlreiz pēc taviem 20 eiro, nu, bet man tiešām vajag, nu, ja vēl šoreiz jūs man iedosiet, nu, tad gan es būšu izglābts. Ak, tu man nedod, nu, vot tā, vai ne? Tas nekas, ka tu trīsreiz iedevi. Tas nekas, bet tas, ka tu man šodien nedod,
faktiski anulē visu to, ko tu līdz šim esi darījis. Jūs saprotat, jo tu tagad man pilnīgi iznīcini ar šito lietu. Un tu saprot, vienā brīdī tu pats esi upuris. Un tavā priekšā stāv viens cilvēks, kas tev reāli vienkārši piedodiet lamā par to, ka tu negribi būt viņa glābējs. Un tagad tu pēkšņi nevar saprast, kurš te ir glābējs un kurš ir upuris. Un tā ir klasiskā lieta. Novediet cilvēku līdz tam, ka viņš sāk uz jums kliegt un pēc tam pārmetiet, kāpēc tu kliedz uz mani. Ar tevi nav iespējams dzīvot kopā. Ar tevi nevar kādu normālu cilvēku runāt. Tas nekas, ka tu pusstundu pirms tam vispār nebija runājams un runāja arī visādas muļķības. Tas galvenais ir, ka tanī brīdī, kad tu esi iedzīts iekšā tajā tristurī tevi var virpināt. Virpināt. Tā tas notiek vienās attiecībās ar konkrētu cilvēku, bet tā tas notiek no attiecībām uz attiecībām. Arī ļoti bieži, vai ne, kur mums ir kaut kādas problēmas vienās attiecībās, atnāk glābējs. Ja? Ļoti bieži tā tas ir, teiksim, mīlestības jomā un visur citur, kur mēs tā no viena glābēja pie otra ejam, un tas iepriekšējais paliek par raganu, ja? Jo tāpēc, ka īstenībā nav nekāda ragana, vai ne, vienkārši īstenībā grib no mums normāli cilvēcīgu attieksmi. Bet ir vieglāk, protams, pasludināt to otru par ļaundari. Kārtmana trīstūra saka to, draugi, ka cilvēkiem patīk šīs spēles spēlēt. Viņi dara to apzināti un neapzināti. Viņi to dara tāpēc, ka savādāk nemāk bieži vien. Un tāpēc, ka viņi gūst zināmus ieguvumus no tā. Tā problēma ir, ka Kārtmana trīstūrs viscaur ir falšs, tāpēc, ka visbiežāk mēs runājam par diviem pieaugušiem cilvēkiem, kas ir saskārušies savā starpā. Bet nezinām iemeslu dēļ, viņi spēlē šo spēli, kur kāds ir vājāks, kāds ir tas, kurš ir stiprāks, kāds ir tas, kuram ir jāglābi, vai kāds ir ļaunais, kurš man negrib palīdzēt, vai kāds ir tas, kurš pats par sevi nevar parūpēties, mēs neatrodamies attiecībās ar citiem cilvēkiem līdzsvarotā pieaugušu cilvēku stāvoklī. Un pieaugušu cilvēku stāvoklis, par ko es gribētu piebilst, draugi, ir, tas nenozīmē sausi racionāli kaut kāds, tur, ziniet, nu, sausiņš. Nē, pieaudzis cilvēks ir ar visām pilnu emociju spektru. Bet tā lietas būtība ir tajā, ka viņš uzņemās atbildību par savu dzīvi un ir gatavs gaidīt no otra cilvēka, lai viņš uzņemās atbildību par savu dzīvi. Lielākajā daļā gadījuma, draugi, mēs pa to Kārtmana trīstūru vienkārši staigājam par riņķi. Un Kārtmana trīstūrs ir pirmā pazīme, ka mums ir problēmas ar robežām. Tas ir tas stāsts par to, draugi, ka mēs visu laiku nespējam nostāties viens otram līdzās un blakus vai pretī vienalga, kā divi līdzvērtīgi cilvēki. Kuri katrs nes savu atbildību un kuram katram ir sava brīvība pieņemt savus lēmumus. Tā vietā mēs spēlējam šīs spēles, kur mēs neesam līdzsvarā. Un kur līdz ar to mēs esam spiesti sasaistīties, vismaz mums liekas, kaut kādos tādos slēgumos, kas ir neveselīgi un grūti atšķetināt. Veids, kā mēs varam izkāpt laukā no šī Kārtmana trīstūra, nav nomainot virsotnes. Parasti cilvēki griežās, Un, piemēram, viņi ilgstoši ļauj sev darīt pāri, viņi cenšas glābt, kamēr vienā brīdī viņi saprot mani izmanto, viņi sajūtās kā upuri, un tad viņi vienkārši atdod pa pilnu programmu pretī, ja, kā mēs runājām, sakrājuši šīs te markas, viņi aiziet izpirkt viņas. Mēs parasti domājam, ka novilkt robežas nozīmē no upura, pārsliekties uz kādu no šīm te Kārtmana trīstūra visotnēm. Iet virsū tam otram cilvēkam teikt. Tu man 10 gadus esi kritis uz nerviem. Ja? Tagad es tev pakritīšu. Ja? Tagad es tev pateikšu, ko es par tevi domāju. Ja? Un mēs atkal neatrodamies kaut kādā tādā šeit un tagad stāvoklī, kur mēs pat tiešām situācijas risinātu. Bet mēs turpinām spēlēt spēles, jo tas otrs, protams, tagad nevar saprast, kas ar mani ir noticis. Es esmu noklausījies lekciju, ja, es esmu satracināts, tagad es atnācis mājās esmu. Tur nevajadzēs ilgu laiku, lai man pārietu un pēc tam varētu mani atkal ielikt atpakaļ tajā vajadzīgajā kastītē un tad sadot vēl par to, ka es uzdrošinājos runāt savai mammai pretī. Mēs domājam, ka Kārtmana trīstūri var pārvarēt rotējot par viņu, bet tā nav taisnība. Un tas, kas mums palīdz, ir blakus esošā šī te schēma, vecāks pieaugušais bērns, kas palīdz mums saprast, ka Kārtmana trīstūrs vai šīs drāmas trīstūrs ir raksturīgs ar to, ka mēs nemākam mūsu attiecībās ar citu cilvēku būt
pieauguši cilvēki. Un prasīt no otra cilvēka, lai arī viņš vai viņa izturētos pret mums, kā pieauguši līdzsvarā mums pretī esoši līdzsvaroti cilvēki. Kartmana trīsstūri var pārvarēt, izkāpjot no viņa laukā vienā pavisam citā plaknē. Un tā cita plakne, draugi, ir tā, ar ko mums iet ļoti grūti, draugi. Tas, ko es šovakar gribēju jums likt pie sirds, ir, ka jūs atceraties, mēs vienojāmies pagājušajā reizē, ka jūs padomāsiet par kaut kādām attiecībām, kas jums ir īpaši problemātiskas un tā tālāk. Es būtu ļoti pārsteigts, ja jūs neieraudzītu kaut ko no Kartmana trīsstūra vai no šiem te nelīdzsvarotībām attiecībās, kas jums sagādā grūtības. Un tas iemesls ir tāds, ka nav iespējams veselu virkni problēmu, nav iespējams normāli civilizēt atrisināt, kamēr nesastopās divi cilvēki, kuri ir gatavi viens ar otru runāt, kā pieauguši cilvēki. Un kamēr mēs to tādā veidā nedaram, atklāti, godīgi nerunājam viens ar otru, bet manipulējam, vainojam viens otru, diņģējamies, spēlējam šīs spēles, tamēr īstenībā ļoti daudzas lietas mūsu dzīvē stāv un netiek uzstinātas. Un tas lielais jautājums, draugi, ir līdz ar to, nevis kā man tagad to otru cilvēku tikt galā, un šis ir patiesībā galvenais vēstījums šajā lekcijā. Tas lielais jautājums ir nevis kā to otru tikt galā, jo tad, kad es gribu ar otru tikt galā, jūs saprotat, tas pēc definīcijas ir maķinīt manipulatīvas stāvoklis. Es uzdodu sev jautājumu, kā man tikt ar viņu galā, vai man vajag viņam pielabināties un iežēlināt, vai varbūt man vajag viņu pamatīgi saņemt cieši pie dziesmas un tādā veidā tikt ar viņu galā. Man nevajag tikt galā ar otru cilvēku. Tas, kas man būtu jādara, man būtu jānonāk līdz tam, ka es vispār varu sarunāties ar otru cilvēku, kā ar tādu, kas atbild par savu dzīvi, un es viņam pretī atbildu par savu dzīvi. Kā līdz tam nonākt? Līdz tam nonākt ir ļoti sarežģīti, draugi, tāpēc, ka lielākā daļā gadījuma cilvēki nav spējīgi atbildēt uz jautājumu, kādai tad vispār būtu jābūt komunikācijai ar pieaugušiem cilvēkiem, starp pieaugušiem cilvēkiem. Tad, kad es jums stāstu par sievu un viņas vīru, kas paliek pieskatīt bērni, vai ne? Sakiet man lūdzu, nu, ir šāda disbalansēta situācija, jūs atnākat mājās, tur tiešām ir bardaks, tur tiešām ir haos. Kas jums būtu jāsaka? Kā jums būtu jārēģē? Nu, es došu vien kaut kas jūs galvā arī izcinās. Es tāpēc citu ļoti labprāt to dzirdētu. Piedodiet, ka es tagad neļaušu jums runāt, jo mums bišķi arī jāpaklusē būs. Bet parasti tas ir grūts jautājums. Jo nāk prātā viss kaut kas. Nāk prātā šīs klišejas. Un vienā brīdī tu saproti īstenībā, tas ir sarežģīti. Pat vienkārši apsēsties un izdomāt, kā neuzbrukt, bet kā arī nemanipulēt. Kā nepakļauties šai situācijai, bet reizē neuzmesties par to, kas momentā viņu risinās. Un ja tu nerisinies tā, kā es gribu, tad tu neesi nekas. Ne? Kā tas vispār notiek? Cilvēkiem pat bez stresa, pat vienkārši semināra apstākļos ir grūti uz to atbildēt. Nemaz nerunājot par to, ka mūsu dzīve notiek reālajā laikā, kā mēs teikt. Un tur mums ir jāatrod šīs atbildes ļoti ātri, ļoti precīzi, ļoti mērtiecīgi. Tāpēc mans ieteikums ir tāds. Es jums iedevis esmu arī literatūru sarakstu. Tur ir dažas grāmatas, kuras gribētu īpaši izcelt. Pirmā ir Melodijas Bītijas, manas jau pieminētā grāmatiņa, Pātraukt līdzatkarību. Tā ir brīnišķīgs darbs, kas parāda mums, kā izskatās attiecības, kas ir disbalansā. Un ļoti labs atspērien punkts. Tur cita starpā ir par Kartmana trīsstūru brīnišķīga nodaļa. Ļoti labi tas viss pastāstīts, un šī ir viena rekomendējama grāmata. Viņas vienīgais mīnuss ir, ka viņu izlasot jūs sajutīsieties iespējams, ka gandrīz visas jūs attiecības ir mazliet līdzatkarīgas. Tā nav līdz galam taisnība, par laimi nav tik slikti, bet pavisam noteikti ir sliktāk, nekā mēs ikdienā par to domājam, tāpēc, ka mēs drošības labad par to nedomājam, jo tas rada milzīgu trauksmi, ja tu pēkšņi saproti, cik lielas ir tās problēmas, kurās tu esi. Bet
Ļoti labs iesākums. Otra grāmata ir mazliet, nu, kā lai pasaka, neērti man ir viņu ieteikt, tāpēc, ka viņa savā laikā nu, bija tāds, nu, tāds populārās psiholoģijas tāda klišēja. Un viņas nosaukums to norāda. Proti dzimis, lai uzvarētu. Pirms laba laika viņa tika iztulkot latviešu valodā, un kā jau teicu, viens neliels fragments no šīs grāmatiņas ir jūsu rīcībā. Bet īstenībā tā ir viena interesanta grāmata. Nezinu, vai jums kādam iznācis pirms gadiem to lasīt. Priekš latviešu valodā iztulkots grāmatas, tas ir tīri interesanta lieta. Ir vērts viņu pārlasīt, jo viņa izmanto šīs ļoti vienkāršās schēmas. Viņas mīnus ir vienkāršotība. Protams, ka nevar visu savu dzīvi salikt kastītēs, tik vienkāršās schēmās, kā varbūt mums tiek piedāvāta tā lieta. Bet šī ir viena ļoti laba lieta, ja jūs gribat saprast, kā notiek šī manis pieminētā transakciju analīze vai iedarbību analīze. Labākais darbs latviešu valodā, jo tur ir daudz nodaļas par šo tēmu varat lasīt. Un, ja savukārt kādam no jums ir, piemēram, vairāk tāda, teiksim, nu, kristīga interese par lietām, proti jūs gribat to visu redzēt tajā gaismā, kas nāk no, teiksim, Bībeles tekstiem, tad, protams, izcils darbs ir Henrija Klauda grāmata Dziedinošās pārmaiņas, kuru arī es sirsnīgi var ieteikt, jo Henrijs Klauds kopā ar vēl vienu autoru ir sarakstījis brīnišķīgu darbu angļu valodā, kas saucas Boundaries un tātad robežas. Un tas ir viena klasika attiecībā par robežu tēmu, protams, ar kristīgu piesitienu. Šī grāmata ir mazliet plašāka, līdz ar to ir tikai dažas nodaļas, kas ir veltītas tieši robežu jautājumam, bet ļoti labas, ļoti precīzi noformulētas tēmas par to, kādā veidā mēs spējam vai nespējam dzīvot viens ar otru kopā kā līdzvērtīgi pieauguši cilvēki. Nevis kā savstarpēji atkarīgas būtnes, kur viens ir glābējs, otrs upurs, vai viens ir vajātājs un viens ir upurs. Un jūs zināt, ka arī galgalā vajātājs un glābējs arī viens no otra ir atkarīgi, jo kas tad viņi būtu viens bez otra. Līdz ar to mēs neesam līdzsvarā. Mans ieteikums ir, ja jums ir laiks un iespēja caur šiem avotiem vai jebkuriem citiem palasīt par šo lietu mazliet vairāk. Bet tas, ko es jums turpmāk pastāstīšu nākamajā reizē, ir, es mēģināšu jums pastāstīt par to, ko mēs varam darīt, lai mēs savu iekšējo cilvēku stiprinātu. Jo mans novērojums ir tāds, ka mums nav jēgas mācīties kaut kādus konkrētus veidus, kā runāt ar citiem cilvēkiem, ja mēs nemākam vispār nostāvēt tādā pieauguša cilvēka pozīcijā paši. Un tā ir viena no visgrūtākajām lietām, kā piedzīvot, kā saņemt vai atrast spēku priekš sevis, lai es spētu, kā pieaudzis cilvēks uz lietām vispār skatīties. Un mēs turpmākajās lekcijās par to runāsim vairāk, bet tātad šie tie trīs darbi, ko es gribētu izcelt, tur tajā sarakstā ir vēl citi, kurus arī es varu vienā vai otrā veidā jums rekomendēt. Tas ir tas, kas ir latviešu valodā, protams, ka svešu valodās par šīm tēmām ir vēl daudz kas cits rakstīts un sacīts. Tātad man galvenā tēze šodien ir tāda. Ir trīs stāvi, no kuriem mēs sarunājamies ar cilvēkiem. Piepacelts, paaugstināts, viszinošs, kontrolējošs, gādīgs, žņaudzošs. Viens stāvs. Upura bezpalīdzīgais, nabadziņš, otrs stāvs. Un tas trešais vidējais ir pieauguši cilvēki stāvs. Un šī vienkārša analīze, ir tā, kas var mums uzreiz indicēt, kas mūsu attiecībās notiek. Apsēdieties mājās, padomājiet par šīm attiecībām, par klasiskiem scenārijiem, par klasiskiem sarunu tipiem, kas jūsu starpā notiek, jūs atpazīsiet šīs lietas, un jūs zināsiet, par ko ir runa. Un jūs varēsiet aizdomāties, vispār aizdomāties, sākt aizdomāties par to, kādām tad vajadzētu būt šīm attiecībām un komunikācijai. Jo lielākoties mēs neesam pieaugušās attiecībās, tāpēc, ka mēs tādi, kā jūs sacīju, nespējam īsti būt. Labi, mīļie draugi, es esmu diemžēl iztērējis savu laiku. Mēs nodosimies mirkli meditācijai un jautājumus atstāsim tad pēc tam. Paldies, mīļie draugi, par šo īso klusuma mirkli. Varbūt ir vēl kādi jautājumi? Kurus gribētos pārunāt, mums ir kādas minūtītes laika. Kaut kas par šo brīdi
kas jūsos ir nobriedis. Lūdzu. Jā, droši. Jā, nu, protams, ka gan Karpmans, gan arī pats Berne daudz runā par šīm tas spēlēm. Bernes viena no slavenākajām grāmatām ir spēles, ko spēlē cilvēku, un viņš ļoti daudzus līmeņus tur aprakst. Bet, jā, nu, parasti vajātājs un glābējs, viņi savā starpā, ja tā drīkst teikt, cīnās nereti, tad, kad iet runa par attiecībām ar kādu citu cilvēku. Mūsos pašos īstenībā, nu, tas ir diezgan reti, nu, tādi divi cilvēki starpā. Tad parasti kaut kāds tas objekts, par ko mēs runājam. Un tur varētu gan būt tiešām tā, ka atkal, piemēram, tas, ka es esmu glābējis, varbūt viens veids, kā paaugstināt sevi pār otru, piemēram, divi vecāki strīdās par to, kā vajadzētu pārējais audzināt bērnu. Un tad viens ir glābējis, un otrs, un viņš uzskata, ka tādā veidā viņš ir labāks. Un savukārt otrs saka, nē, viņš ir stingrais, viņš vēl krobežas, tādā ziņā viņš ir labāks, bet patiesībā viņi cīnās savā starpā par savām savstarpējām attiecībām un varas pozīcijām. Tāpēc tā hierarhija īstenībā ir tāda, ka visvairāk, nu, teiksim tā, ētiski vislabākā it kā ir glābēja pozīcija, un tajā mums tāpēc nosacītu patīk būt, vai ne, tad, nu, tiem ļaunajiem mums nevienmēr patīk būt, tā ir tāda otrā pozīcija, un it kā mums nepatīk upur loma. Bet no otras puses mēs visi zinām, kā jūs sacīt, cik upurim ir liels spēks. Un līdz ar to arī savā ziņā jūs būsiet pārsteigti, bet mēs dzīvojam laikmetā, kurā cilvēki cīnās par upuru lomu. Kurš var, piemēram, pierādīt, ka viņš ir vajāta minoritāte, tam uzreiz zinām priekšrocību. Jo mēs mēģinām pierādīt to, ka mums dara pāri, un tad līdz ar to citiem ir pienākums mūs glābt. Un mums vairs nav jārunā vienā veidā, mēs varam runāt citā veidā. Tā kā, jā, tie mehānismi ir ļoti interesanti un sarežģīti, bet arī pat divu cilvēku attiecībās tās lietas slēdzelēsies. Mhm. Attiecībā ar bērnu, ja jūs saprotat viņu kā reālu bērnu, kuram ir gadi 7 un tā tālāk, tad, protams, mēs esam vecāku pozīcijā. Ar bērnu tas sarežģītais ir tas, kādā veidā pakāpeniski pāriet uz daudz maz līdzsvarotām attiecībām. Jo, ja sākumā tas mazais bērns ir zīdainis, kurš vārda burtiskā nozīmē ir eksistenciāli un fiziski atkarīgs no jums, un jūs esat Dievu vietā, tad jau pamazām augot, tā lielākā problēma ir, ka vecākiem patīk palikt glābējiem, jo tas dod viņiem sajūtu, ka viņi kaut kas ir. Un grūti ir nolīdzsvaroties līdz ar gadiem. Jā, tas ir tas sarežģītais. Bet tāpat arī, piemēram, piedošana lūdzu, ja mums ir saskara ar kādiem smagi slimiem cilvēkiem vai lielā vecumā cilvēkiem vai kaut kādā ziņā tiešām cilvēkiem, kuriem ir objektīvi, ilgstoši vai akūti iemesli, kādēļ viņi nevar kā pieauguši cilvēki rīkoties, jo viņi šobrīd ir krīzē, viņi tiešām šobrīd atrodas eksistenciālā panikā. Protams, ka mēs pret viņiem attieksimies maksimāli pretimnākoši. Bet tā problēma parasti ir tāda, ka tas tiek uztaisīts tā, tur, kur tas nav. Un, piemēram, viena no klasiskākajām lietām ir, ka cilvēki saka, man bez tevis nekā nav. Ja tu man izmetīs no mājas laukā, man nebūs, kur iet. Es saprotu, un jūs normāls cilvēks, jūs sākat domāt, nu tiešām, zin kā, nu cilvēkam nav, kur iet, un izmetīs no mājas, nu briesmīgi lieta, vai ne, un tā tālāk, tā. Bet īstenībā, draugi, ir labs jautājums, kāpēc tev ir 50 gadi, un tev nav nekā sava? Bet tas ir tas stāsts. Tā upura loma jau ir baigi foršā, un tu viņu īstā brīdī var izspēlēt, un teikt, man nav, kur iet. Un mīļais draugs, bet savādi, ka tev nav, kur iet. Tas patiešām ir savādi. Un, protams, no vienas puses, ja jūs gribat, jūs varat viņam dot pārējais periodu. Un teiksim, sacīt, nu, teiksim, tu 50 gadu vecumā es beidzot sapratu, ka tu esi normāls, patstāvīgs cilvēks. Nu, okei, okay, es negaidīšu, ka tu viens dienas laikā pieaugi, bet varbūt pusgadu laikā tu vari kaut ko izdarīt. Jā, bet citādi neļaujiet sev piemānīt. Jo cilvēki spēlē visu mūžu upurus un veļās no viena glābēja pie otra. Jo kāpēc tad tās sievas kļūst par raganām parasti?
un līdzīgas mātēm. Tāpēc, ka māte sākumā to bērniņu čubina to dēliņu. Zini kā, zeķītis mazgā zupiņu vāru, viss tur notiek, viss ir normāli. Zināju, pakaipēties, viss ir normāli. Es runāju par tā, ka jau dēliņam 30 gadus, stipri spalvēns jau paliek. Bet viena auga, viņš ir tieši tāds pats, vai ne, mazais bērniņš. Un tad vienā brīdī tu saproti bāc īstenībā, nu kā tad tā, vai ne, un tā māte sāk no viņa kaut ko prasīt. Un sāk teikt, dēliņ, nu tev vajadzētu kaut ko iet darīt. Un tam dēliņam viņa krīt uz nerviem. Jo šī mīlošā māte man sākte tagad terorizēt. Viņa man sāk teikt, ka viņa grib zināt, kur es biju vakar. Vai viņa kāda tev darīšana, ko es biju vakar. Es esmu pieaudzis cilvēks. Un cenī brīdī, tu neesi pieaudzis cilvēks. Šajā brīdī tu esi to atcerējies, tāpēc, ka tu izmanto to kā kaut kādu, teiksim, argumentu, ko tu man brūc visu. Bet īstenībā tu uzvedies kā zīdainis. Un tad viņa kļūst sliktā, bet tad ir tā brīnišķīgā meitene, kas mani mīl un saprot no pusvārda, un viņa gatava man vārīt to zupu, vai ne, jo viņa man mīl, un es eju pie viņas, un es saku, es to veco raganu negribu ciest. Labi, ka tu man esi, es būvēšu jaunu ģimeni, tā vispār ir drausmas. Pēc kāda laika, iedomājieties tai mīlošai meitenei, kas no sākuma man neko neprasīja, negaidīja, viņai vajag, lai es pieskrūvēju plaukt. Man viss galva pilna citām domām. Un plaukts man jāskrūvē. Katru vakaru, kad tu to plauktu pieskrūvēsi. Tev nekas cits neinteresē, vai ne? Un vienā brīdī es saprotu, ka tā man mīlošā meitene ir kaut kā baigi līdzīga manai mātei. Un es domāju, jā, es esmu romānos lasījis par to, ka cilvēki aprecās ar savu mātes kopiju. Nekas tur nav bijis, vienkārši mans glābējs ir kļuvis pa vajātāju. Tādā ziņā viņa reāli ir līdzīga manai mātei. Izrādās viņai kaut ko vajag no manis. Kad normālās attiecībās kaut ko vajag no manis. Bāc, vai ne, cik tas ir traki? Labi, ka mana kaimiņiene. Viņa gan man saprot, es pie viņas aizvienu saku, re, kā man gadījās, atkal uzrāvos. Un viņa saka, jā, jo kāpēc? Tāpēc, ka viņai ir kāds, par ko rūpēties, un būt glābē pozīcijā ir labāk nekā būt upur pozīcijā, vai ne? Un līdz ar to tu faktiski, kamēr tu par viņu rūpējies, ir okay, bet, nu, zini kā, tomēr jau. Kādā brīdī atkal kāds plaukts gadās ceļā, un tad ir pavisam traki. Tad ir pavisam traki. Un cilvēki nesaprot, par ko man tāds sots, vai ne? Visu laiku uzraujos. Jo izrādās, ka nevar nodzīvot šajās disbalansētajās attiecībās pārāk ilgi. Bet atgriežoties pie jūsu pamatjautājuma, patiešām ir tā, ka tad, kad mēs esam reālās atkarīgās lietās, tad mēs to zinām. Bet saprotiet, tā starpība būs tajā, ka tad es to zinu. Nu tādā ziņā, kā lai pasaka, tā nemainās tā loma, un es to racionāli apzināti zinu. Šīs visas lietas, kā man trīstos, piemēram, ir dziļi manipulatīvas pēc savas būtības. Jo tur reāli ir divi cilvēki, kuriem vajadzētu katram spēt pašam par sevi parūpēties. Bet rezultātā viens rūpējās par otru un beigās nevar parūpēties pats par sevi. Vai jūs nezināt tādus glābējus? Viņi glāba visu pasauli. Rezultātā jāglāba viņus, vai ne visiem? Viņi glāba. Viņi ir labi, vai ne? Un tad pamēģiniet viņiem kaut ko pretī pateikt. Viņi teiks, ko jūs bez manis vispār darītu? Un tad brīdī parādās tā īstā daba. Īstenībā tā mana glābšana un tā pretīm nākušana ir, lai jūs varētu noķert vienā brīdī. Un lai jūs saprastu, ka bez manas glābšanas jūs nekas neesat. Un tad ir jautājums, kurš ir glābējs un kurš ir vajātājs un kurš kur uzņauns. Tā kā tie ir tādi interesanti mehānismi. Šī vienkāršā schēma ir apbrīnojami dzīvotspējīga. Viņai ir ārkārtīgi daudz variāciju un izpausmi. Varbūt vēl kaut kas, draugi. Es saprotu, ka dažiem jāskan, bet vēl kādas minūtītes laika mums ir, mēs varam vēl. Droši. Jā. Nu, tas ir tas klasiskais variants, ko mēs attiecībās ar citiem cilvēkiem un tur, kur ir šīs robežu problēmas, piedzīvosim atkal un atkal, ka cilvēkiem negribās un neizdodās būt pieaugušiem. Negribās un neizdodās. Pirmkārt, tāpēc, ka pieaugušam cilvēkam būt ir grūti. Tas ir reāli grūti.
Un tāpēc mēs nākamreiz runāsim par šiem spēka avotiem. Jo tas ir grūti. Līdz ar to vieglāk ir kaut kā vai ne manipulēt, vai uz citu rēķina, vai kaut kā tā. Ko darīt, ja cilvēks, jūs viņu uzrunājat kā pieaugušu cilvēku, viņš paliek bērnu pozīcijā? Divas lietas gribētu teikt. Pirmā lieta, esiet ļoti uzmanīga, vai jūs viņu tiešām uzrunājat, vai jūs vai kāds cits, viņu tiešām uzrunā kā pieaugušu cilvēku. Jo, redziet, tā sarežģītā lieta ir tāda, ka vārdiski mēs varam uzrunāt vienā līmenī un emocionāli citā. Un vēl kas ir sarežģīti, ka mēs varam no visas sirds domāt, ka mēs runājam kā līdzvērtīgs ar līdzvērtīgu, bet var tā nebūt. Tāpēc kādreiz ļoti bieži, piemēram, tas pats Eriks Berns saka, ka lai tu pateiktu, kādā ego stāvoklī tu šobrīd esi, tev dažkārt ļoti palīdz paskatīties, kas ir citiem apkārt. Un tā viņa doma bija apmēram tāda, ka, piemēram, ja tev visu laiku cilvēki atbildi kā bērni, tev apkārt, nu, tu tā konstatē, vai ne, ka tev baigi tādi, kaut kādi tādi upurīši apkārt ir. Tad visticamāk tomēr kaut kas tevī pašā ir no tā vecāka, no tā, ka tu kaut kādā veidā tomēr pieļauj tās situācijas. Tā kā esiet vienkārši ļoti uzmanīgi, vai tas tiešām ir līdzvērtīgi. Un otra lieta ir, ka, jā, tā var gadīties, ka mums ilgstoši neizdodas to cilvēku kaut kādā veidā izmainīt, bet rēķināties, ka uz viņu tas vienmēr tomēr ir liels spiediens. Jo saprotat, tā lietas būtība ir tāda, ka ja man izdotos, man tas neizdodas, bet ja man izdotos palikt šī pieaugušā cilvēka stāvoklī pašam, patiešām, un nemitīgi uzrunāt tajā otrā cilvēkā viņa veselīgo daļu un neatkāpties no šīs veselīgās daļas, ka tu esi spējīgs parūpēties par sevi, tu pats var tikt galā ar šīm lietām. Un tev tas ir jādara. Ja man tas izdotos, tas būtu milzīgs spiediens iepratīšam cilvēkam no tā bērna kāpt ārā. Tik liels spiediens, ka tas cilvēks mani izjustu vienalga kā agresīvu. Tad viens kārtīgs upuris, ja tu ar viņu runā kā ar pieaugušu cilvēku, jutīsies, ka tu ar viņu runā slikti, agresīvi. Tāpēc, ka, nu, vai ne, kā tu nabaga bērniņam saki, nošņauc to degunu pats. Un tas ir traki. Tāpēc, ja jūs pareizi ieņemsiet šīs pozīcijas, ja tas nebūs kārtmā trīstos, ja tas būs kārtmā trīstos, un jūs slēptā veidā būsiet vecāks, jūs esat gadiem to darīt. Un gadiem brīnīties. Es tieši ar tevi kā ar pieaugušu cilvēku. Bet, ziniet, tas ir fantastiski. Ja? Esi pieaudzis lūdzu, ja, un savācais sevis. Jā, nu, es tā kā pieaugušu cilvēku ar tevi runāju, vai ne? Stāvi, ka es ar tevi runāju, ja? Tas ir bezgalīgs process. Bet, ja tas ir līdzsverots process, ja jūs tiešām to cilvēku izaicināsiet ar to, ka jūs būsiet pieaudzis cilvēks, viņš nevarēs nemainīties, vai nu viņš izvēlēsies attiecības eventuāli pārtraukt, vai arī viņš izvēlēsies šajās attiecībās mainīties. Bet palikt tāds pats viņš īsti nevarēs, tāpēc, ka viņam neizdodas izspēlēt tos gājienus. Un tāpēc tas sarežģītais, draugi, ir vēlreiz nevis kā tagad kādam pārmest, kāpēc tu esi upuris, vai kāpēc tu esi glābējs, vai kāpēc tu man brūc visu, jo tas viss ir uzbrūkoši. Bet tas galvenais stāsts ir par mani. Kā man palikt skaidrībā par to, ko nozīmē būt pieaugušam cilvēkam. Un tas ir ļoti, ļoti, kā vēlreiz teicu, grūts uzdevums. Tas ir tiešām sarežģīts uzdevums. Jo rēķināties tā, ka tas sarežģītais ir tas, ka tikai tas cilvēks, kurš ir gatavs arī pie noteiktiem nosacījumiem, ar attiecībām riskēt, var viņus iemantot. Tas ir, ko Jēzus saka. Ja tu neesi gatavs aizliegt visu, tad tu nevari visu dabūt. Un tas ir tas grūtais. Bet es jums iesaku vienkārši pārbaudīt sevi un turpināt būt pieaugušam cilvēkam un turpināt prasīt to no otra cilvēka. Un ja jūs to nevarat dabūt un jums ir visu laiku tāda sajūta, ka jūs izmanto, tad pārdomājiet to, cik lielā mērā jūs to gribat. Bet var tā būt, ka jūs pieņemat to kā tādu savu veidu lietu, bet nu, tā tas ir jūsu lēmums. Bet, svarīgais ir, ka jūs esat skaidrībā par to, kas notiek. Pieņemot šo lēmumu, ka es nevaru sādāt, lai paliek tā arī pieaugušu cilvēku? Jā,
Piemēram, ja es piemēram, saprotu, ka ir lieta, kuru es nevaru izmainīt, un viņa mani kaitina, bet tai pašā laikā es viņu patiešām pieņemu. Tas ir tas svarīgais. Nevis es viņu pieņemu cerībā, ka tas tomēr mainīsies. Bet es viņu varu pieņemt kā tādu, ka vienkārši otram cilvēkam ir kaut kāda untuma. Tā ir ļoti pieauguša cilvēka pozīcija. Jo tas nozīmē to, ka es saprotu, ka ir lietas, kur man ir jāizdara zināmi kompromisi. Un ir lietas, kur otrs cilvēks izdarīs kompromisus, un tā ir viņa teritorija. Un es nevaru, jūs saprotat, es nevaru panākt attiecībās, un man nevajadzētu censties panākt attiecībās, ka viss notiek tā, kā es to gribu. Tā ir manipulācija. Bet tas svarīgais ir, vai es to varu pieņemt. Un lielākā daļa gadījumu ir tāda, kur cilvēki ciešās. Viņi nepieņem, bet viņi piecieš. Un viņi nesaprot, ka tas indē visu to pasākumu, ja tā drīkst teikt. Un agri vai vēlu viņi tās sakrātās uzlīmītas tur nāks izpirkt, un tā problēma būs ļoti sāpīga un liela. Jā. Es domāju, ka es pieņemu, ka es tā, ko jūs sakat, ir apakšā kaut kādas citas teorijas un domātāji. Man ir grūti to pateikt. Es teiktu jums tā, ka, protams, pieaudzis cilvēks skatās uz dzīvi maksimāli reāli. Mēs šeit meditācijas vakaros runājam par to, ka jāmācās ir pieņemt realitāti. Cilvēki to nesaprot. Viņiem liekas, ka pieņemt realitāti nozīmē, ka ja man ir destruktīvas toksiskas attiecības, tad es viņās turpinu būt, kamēr es nosprākstu. Nē, pieņemt realitāti nozīmē atzīt, ir toksiskas attiecības, tā nevar. Lūk, nevis es mēģinu izlikties, ka nav un ka tūlīt būs labi, es pieņemu realitāti, ir problēma. Un tad es viņu mēģinu risināt, pieņemot to, kas ir, rēķinoties ar to, kas ir, nevis savām fantāzijām. Un tanī brīdī risinājumi varētu būt ļoti dažādi. Un jums ir pilnīgi taisnība, ka šis reframings, kā viņi droši vien varētu nosaukt, proti, ka mēs to cilvēku ieliekam citā kontekstā savā smadzenē, proti, ka mēs viņu ieraugam viņa darbības, mēs viņam piešķiram vienu citu rāmi, kā rezultātā šis te vajātājs ir īstenībā mūsu iedvesmotājs, ne, bet, nu, teiksim, kaut kāds tur palīgs, kas mums parāda mūsu problēmas un tā tālāk. Tas var palīdzēt mums atrasties, zināmā, psiholoģiskā komfortā. Bet, tas būs ļoti individuāli. Tas sarežģītais ir tas, jūs saprotat, ka ko nozīmē pieauguša cilvēka darbība, nevar pateikt priekšā. Jo cik dažādas ir situācijas, tik īstenībā dažādi var būt veidi, kā mēs viņus risinām. Tas svarīgais ir, ka mēs viņus risinām. Nevis mēs paslēpjamies tajā vienā vai otrā lomā, upurlomā, nevis, ka mēs tur turpinam taisīt drāmas un vienkārši kliekt viens uz otru. Jo, nu, klieguši mēs esam pietiekami ilgi, varbūt, vai ne, un dusmojušies. Jautājums ir, ka mēs nekur netiekam uz priekšu. Tāpēc tas stāsts ir par to, ka es vienkārši saprotu tā, klausieties, ņemties mēs varam bezgalīgi. Jautājums ir vienkārši, nu, kaut kur jābeidz tā lieta. Un tā lieta beidzās tad, kad mēs paceļam apziņā savas reālās problēmas, un mēs par viņām sākam runāt, kā, lūk, piedošana vēlreiz pieauguši cilvēki ar pieaugušiem cilvēkiem. Un tas viss, ko es šodien gribēju jums pateikt, ir faktiski reducējums uz vienu lietu, ka kamēr tu nenonāc līdz tam, ka runā normāls cilvēks un normāli cilvēki, nevis loma ar lomu, tamēr nekas nenotiek vienkārši. Un tā klasiskā lieta, ka runā lomas ar lomu. Runās gatavas schēmas, atskaņo plati. Vienkārši mēs ejam par riņķi. Lūk no tā, jāmēģina tikt ārā. Vai tas ir vienā, vai otrā, vai trešā veidā, tur, protams, varētu runāt, un risinājumi ir radoši, un viņiem ir jābūt. Labi, mīļie draugi, paldies jums par šo vakaru, un lai jums labi viss izdodās.